Lai slavēts Jēzus Kristus! Šajā jaunajā numurā mēs lasām gavēņa laika pārdomas, atbild dažādi Latvijas baznīcas cilvēki. Latvijā noskaidroti 2011. un 12. mācību gada prelāta Ādolfa Grosberga piemiņas fonda stipendiju laureāti. Pirmā kursa semināristi saņem priesteru tērpu sutanu. Latvijas ārsti Kristīgo mediķu konferencē Norvēģijā. Interesanti. Bernārds Sesboē, Marijas ticība gaismā. Izdevums tapis latviešu valodā un klāt grāmatas priekšvārda autora Andra Marija Jerumaņa intervija. Pasaulē pētījums par neiecietību pret kristiešiem Eiropā. Vairāk nekā 17% zemes iedzīvotāji ir katoļi. Marijas lūgšanas skolotāja. Recenzija. Filma, kas vedina uz Marilyn Monroe palūkoties ar Jēzus acīm. Itālijā grib ieviest baznīcas īpašumu nodokli. Mūzikas video kļūst par kanālu ētiskā dzīves stila veicināšanai. Intervija. Ikonas glezno ar gaismu ar Ninu Skangali Žačesti. Fotoreportāža. Marijas pasludināšanas bazilika Nāceretē. Kristīgās morālās kārtības aizbildnis Svētais Staņislavs. Sludinājumi. Dzintras Smeltenes filma Lūgšana krustā pirmizrāde Latvijas televīzijas par bīskapu Sloskānu. Lielajā piekdienā 6. aprīlī 2015. 30. martā būs iespēja izlīgt ar Dievu un baznīcu īpašā gandarīšanas liturģijā Rīgā Svētā Jēkaba katedrālē. Ceļozīme. Vasaras nometne Vecbebros bērniem un jauniešiem no 1. līdz 7. jūlijam. Karitas Latvija aicina apliecināt mīlestību, ziedojot labu literatūru Bētlemes Žēlsirdības mājai. Rārzī aicina pieteikties Latviešu katoļu studentu dienu konferencē ar savu zinātnisko darbu referātu. Betānijas dominikāņu māsas aicina pavadīt lielās dienas pirms Kristus augšām celšanās svētkiem no 5. līdz 8. aprīlim. Tas pagaidām viss līdz nākamajam numuram.